Kāpēc jūrai dari pāri? Kāpēc jūrā dari iekšā? Mēs esam uz AB Dambja Rīgā. Un šeit notiek Baltijas jūras glābšanas akcijas spēks Tīrā jūrā. Es, Dzintars no Liepājas, kopā ar Pasaules dabas fondu, mēs cīnīsimies par Baltijas jūru. Stāstīsim cilvēkiem plašākai sabiedrībai zielas, pludmalēs, skolās. Stāstīsim, cik piesārņot ir mūsu jūra, ko mēs varam darīt tās labā, vai mēs vispār kaut ko varam darīt. Informēsim sabiedrību. Lielākais drauns Baltijas jūrā ir eitrifikācija. Tā ir problēma numur viens, un tas ir atrunāts jau ļoti sen, arī ļoti daudzos dokumentos. Nu, tur ir vairāk bloku, kas to izraisa, bet nozīmīgākie ir lauksaimniecība un notekūdeņi. Lauksaimniecība ir tas, ka, ja lieto mēsloju un izskaidz lauku, viņš noskalojās bieži vien nost, un nonāk ūdens vidē un tālāk aizprūst uz jūru un aļas. Un tad viņiem ļoti labi, viņš šī viņu barības vielu, un tad viņi ēd, un tā viņi arī vairojās. Un tad, kad viņi nomirst, tad viņi izsēžas uz grunts. Un tad sākās pūšanas process. Un savā sadalīšanās procesā viņi patērē daudz skābekļu. Tad ūdens nevelta šī te viena sastā daļa. Baltijas jūrā ir mirusi, ka tur vairs nav skābekļu, ka tur nevar pastāvēt tāda ekosistēma, kāda līdz šim tur ir pastāvējis, ka vienkārši nav ko elpot. Un tā ir milzīgas platības. Un mēs vairs nerunājām par kaut kādu nākotnes vīziju, tālu mums ir jārīkojas tūlīt patās. Ja cilvēki neēstu gaļu, kas var neēst gaļu, vai ne, tas noteikti palīdzēs, jo lokkopība milzīga apjoma rada šeit te pašu barības vielu piesārņojumu. Un ja neēstu gaļu, nebūtu tik daudz lopa, nebūtu tik daudz piesārņojumu. Tā ķēde vienkārši. Ko vēl var darīt? Mazgājumos līdzekļus, jāizmanto ar mazu fosforu saturu un arī kanalizāciju. Ja mājās šī iespēja varbūt novadīt notekūdeņus nav šajās centrālajās sistēmās, tad ir jāmeklē risinājums, kā šos notekūdeņus apsaimniekot, lai viņi nenonāk tajā ūdens vidē. Jo nonākot ūdens vidē, tur atkal aiziet šis te pats briesmīgais process. Mums bija interesanti saprast, ko Latvijas, Lietuvas un Igaunijas iedzīvotāji domā un kāda ir viņa loma vai nu šī piesārņojuma veidošanā vai tieši otrādi, kā teikt, jūras glābšanā. Un mēs sapratām, ka 96-97% robežās cilvēki Baltijas valstīs atzīst, ka Baltijas jūra ir dārgums, kas ir tā labā ziņa. Un tad mēs pamazām nonācām pie dažādiem jautājumiem, kā mēs par to dārgumu rūpējamies. No vienas puses mums viņš it kā skaitās dārgumus, bet no otras puses, tad, kad mums uzdod jautājumu, vai mēs būtu gatavi paši kaut ko darīt, mainīt savus ieradumus, tad atkal tas rezultāts drusku tā kā nav tā, ka 98% saka, ka viņi būtu gatavi to darīt. Līdz ar to ir mums tāda spraudziņa starp to vēlamo, starp to bagātību un to patiesību, ko šī ir viena no iniciatīvām, ar ko mēs varētu mēģināt šo problēmu risināt. Piesārņojums tavā jūrā plosās, jūra nemainīgās mokās lokās. Vai tu gribi savu jūru dzīvu, viss ir tikai tavās rokās. Piesārņojums manā jūrā plosās, jūra nemainīgās mokās lokās. Vai tu gribi savu jūru dzīvu, viss ir tikai tavās rokās.